Bet trīs dienas Rēzeknē un tās apkārtnē norisinājās starptautiskas sacensības, kurās piedalījās kinologi ar dienestu suņiem. Labākos noteica pēc dažādu uzdevumu veikšanas piecās disciplīnās. Un šajā reizē visvairāk godalgotās vietas nebūtne vieglajās sacensībās ieguva dalībnieki no Latvijas un arī Lietuvas robežsargi. Turpina Beatrise Jakobsone no Latgales reģionālās televīzijas. Apvidus pārmeklēšana, kurā 10 minūšu laikā dienesta sunim ierobežotā teritorijā jāatrod 5 objekti ar cilvēka smaržu, ir tikai viena no kinologu starptautisko sacensību disciplīnām. Līdztekus tai pārbaudītas suņu prasmes arī pēdu, narkotisko vielu, sprākstvielu un ieroču meklēšanā, gan paklausības elementu iemaņas. Blakus. Uzrunāties sacensību dalībnieki atzina, viegli nav. My dog, very difficult. Manam sunim ir ļoti grūti, viss ir jauns, ļoti atšķiras no tā, ko viņš dara ierasti darbā. Bet mēs šurpat braucām, lai iegūtu pieredzi, un šķiet, ka mēs jau to esam ieguvuši, par ko esam ļoti priecīgi. It's not important locate, but svarīga nav sacensībās iegūtā vieta, bet svarīga ir pieredze, ko iegūstam. Pēc šīm sacensībām mēs būsim zinošāki kinologijas jomā. Daudzi kinologi un dienesta suņi sacensībās piedalījās pirmo reizi. Arī kinologs Kaspars Pakalnīts. Viņš secina, ka dalība šādā sacensībās ļauj izprast, kam nākotnē strādājot ar savu dienesta suni pievērst lielāku uzmanību. Suns ir gan jauns 2 gadi, un es uzskatu, ka ir startējis diezgan labi. Uzsvaru, kā mēs gribētu tu pievērst, ka saka, mūsu darba tās ir pēdas, bet mums svarīgs ir viss. Dalībnieku sagatavoties līmenis ir dažāds, jā. Var pievērst uzmanību, ka, piemēram, tādas disciplīnas, kā spraksvielu meklēšanas disciplīna un narkotisku vielu meklēšanas disciplīna, uzvar tie dalībnieki, kam ir praktiska pieredze, praktiskais darbs ikdiena faktiski. Starptautiskās kinologu sacensības Valsts robežsardzes koledža rīko jau 23. Reizi. Šogad tajās piedalījās ap 60 kinologiem ar saviem partneriem, dienesta suņiem, nevien no Latvijas drošības un pārvaldes iestādēm, bet arī Lietuvas, Igaunijas, Polijas, Somijas un Moldovas. Valsts robežsardzes kinologijas centrs ir pamatiestādējā, kur tiek apmācīti visi Latvijas tiesību sargojuši iestāžu kinologi ar dienesta suņiem, kā arī ar valstu kinologi. Tas viss ļauj pārbaudīt profesionālas iemaņas, arī pārbaudīt, cik mēs esam gatavi, un arī dalīties ar pieredzi, ar labāku praksi, ar citu valstu kinologiem. Tas ir pacel mūsu profesionālā līmeņa. Tāpēc, ka pēdējos gados ļoti daudz izaicinājumu. Dalībnieki no Latvijas, kas valsts robežsardzes rīkotajās kinologu sacensībās, būs uzrādījuši labākos rezultātus, jūnija beigās dosies uz Poliju, kur kopš pērnā gada tiek organizētas līdzīgas sacensības. Beatrise Jakobsone, Vitālijs Duderenoks, Latgales reģionālā televīzija.